Re! Viss ēters ir te! Cēsu mākslas festivāls vizuālās mākslas notikumu kartē šogad iezīmē trīs nozīmīgas izstādes. Cēsu izstāžnamā apskatām izstāde Bruno Vasiļevskis postskriptum, kuras centrā viena no spilgtākajām un saudabīgākajām personībām Latvijas 20. Gadsimta otrās puses glezniecībā. Ir tātad paaudze, kas balstoties uz Sezana glezniecību, uz klasiķiem, attīsta pēkšņi jaunu tādu akadēmisku, it kā neoklasisku pieeju glezniecībai. Bruno Vasiļevskis bija šīs paaudzes tāda autoritāte. Viņam ir raksturīga tā ārkārtīgi nopietna attieksme pret glezniecību, tieši pret pašu glaznošanas procesu un tāds pedantisms. Izstādi papildina arī Bruno Vasiļevska gara radinieku daļrade. Aplūkojami ne tikai viņa studiju biedru, Maijas Tabakas un Imanta Lansmaņa, bet arī Miervalža Poļa, Līgas Purmals un jaunākās paaudzes smākslinieku Zanes Tučas, Jāņa Šneidera un vairāku citu gleznotāju veikums. Savukārt Vidzemes koncertzāles Cēsis izstāžu zālē skatītājs pārsteidz keramiķa Daiņa Pundura lielformāta keramikas instalācija. Personāla izstāde lielo dzīvnieku gaidot. Dainis ir Latvijas mākslas ainā īstens hameleons. Viņš pārvalda perfekti dažādas materiālus, dažādas tehnikas, bet viņam vienmēr klātesošs ir šis fiziskums. Un savu fizisko ienāk arī šī enerģija, un tas, kas šeit, šai telpā, ir, tas ir tāds izteikts miers un harmonija. Un visbeidzot, Cēsu laikmetīgās mākslas centrs pārvērsts par zilā līča māju. Divu mākslinieku Evitas Vasiļevas un Kaspara Groševa radošajā sadarbībā tapusi ekspozīcija, lielformāta arhitektoniskas struktūras, gleznas, video, skulptūras un instalācijas. Tā, protams, ir šodienas laikmetīgās mākslas divu ļoti spilgtu personību reprezentācija un vienlaikus ar atsauci uz pagātni, uz Latvijas 20. Gadsimta mākslas vēstures Hardiju Lediņu, kā zīme, ka nekas nerodās nekad tukšā vietā. Mums likās tā ideja ļoti jauka par to, ka paralēli tam, ko Hardijs Lediņš darīja un nebijuši sajūta restaurācija darbnīcai, ka viņš būvēja galvā tādas utopiskas arhitektoniskas idejas. Un tas kaut kā rezonēja ar mūsu darbiem. Būtībā pirmajā stāvā mēs tā kā vairāk fokusējāmies uz šīm vietējām radošajām komunām, uz mākslinieku, uz dažādiem radošiem tēliem, kas parādās portretos. Tagad otrajā stāvā mums ir vairāk utopiskas idejas. Visu laiku mēs uztraucamies par to, ka mākslā mums ir tāda zināma drosmes krīze, jā. Bet šeit šī drosme parādās, pirmkārt jau Evitas Vasiļevas darbos, bet kas man šeit visvairāk aizrāvotā ir Kaspara Groševa māksla. Festivāls ir parādījis tādas pilnīgi jaunas šķautnes arī viņu darbos un kaut kādā veidā viņš atraisīs. Uzkāpjot uz zilā līča mājas jumta, ir iespēja sastapties ar veirāžiem. Tas ir apgrieztais Dons Kihots, marokāņu izcelsmes franču mākslinieka Kamila Buzubā Grivela darbs. Šeit viesojās Anete Lesīte un Raivo Frēmanis no Latvijas televīzijas.